Re, viss ēters ir te! Kamēr sapnis par teju 5 stundas garās operas pilnu uzvešanu uz Māras dīķa vēl tikai īstenojas, Pārdaugavas radošais centrs piedāvā mūzikas un laikmetīgās dejas sintēzi, skaniski un vizuāli piedzīvojot operas intermediju daļas, sauktas arī par ceļgaliem. Filips Glāss ir Einšteina advokāts. Viņš aizstāv tās Einšteina pacifismu idejas, lai gan viņš ir, Einšteins ir bijis līdzās atombumbas tapšanā. Un par to ir arī šis stāsts, kā mēs caur to Einšteina iekšējo pasauli, caur to, kas notiek viņa galvā, skatāmies mūzikā uz to, kādu ietekmi tas ir atstājis uz cilvēci un šajā gadījumā arī uz mākslu. Šis nav Einšteina dzīves stāsts, drīzāk portrets, kas ļauj ielūkoties, kas notiek Einšteina galvā pirms un pēc apokalipses. Opera slēp sevī daudzus kodus, kurus jāatklāj nevien skatītājiem, bet arī radošajai komandai. Un iespējams pirmo reizi operas vēsturē Einšteina lomā, kurš esot spēlējis violi, iejūtas sieviete, violniece Ilva Bāliņa. Šajā brīdī mums pašiem tas kods vēl plašāk pavērās vaļā, tieši ar šo manifestāciju, ar to, ar sieviešu emancipācijas tēmu un ar sajūtu, kāda ir sievietes loma mūsdienu sabiedrībā. Ir ļoti būtiski arī atrast šīs koda nianses un pateikt, ka katra zinātniece sieviete, katra mākslinieca sieviete var kronēt sevi par šo te, par šo Einšteinu. Man, kas bija būtiski arī par izglābtajiem un tiem, kas glābj, un tie, kas, par tiem, kas dzīvo mierā, un tie, kas smagi cieš kaut kādā ziņā par to, lai kaut kur otrajā pusē būtu šis te mieris, par to daļu, kas cīnās par mieru. Mēs sanāsim tādu dejas matemātiku savā ziņā tīri caur to, kā mēs veidojām horeogrāfiju kopā ar dejotājiem, un tad jau pamazām attīstoties gan kustību materiālam, gan idejām un iespējām, mēs sākām skatīties uz lietām, kas ir bīstamā, kas varbūt kas nedaudz iet pretēji tam, kā mēs iedomājamies, kā pasaule un fizika strādāja, sevišķi noslēdzošajās sekcijās, kur mums arī ir alpīnisma sistēmas izmantotas. Piektdien jaunatnes dārzā Āgenskalnā idejām atvērta skatītāja radošā komanda aicina ierasties jau no 7. vakarā, kad gaidāmās performances noskaņās ievedīs mūziķis un komponists Platons Muravickis. Tāpat Einšteina varēsiet satikt arī Baltās nakts ietveros 3. septembrī Āgenskalna tirgus paviljonā. Es varbūt aicinātu skatītāju, klausītāju izlasīt kādu Einšteina citātu, padomāt par tām viņa idejām, kādas viņš ir sludinājis. Tās Einšteina idejas ir mūsos, bet tās vienkārši ir jāizlasa viņa citātos. Citējot Einšteinu, kurš teicis, ka talants fantazēt man ir bijis nozīmīgāks nekā talants uzsūkt zināšanas, Eva Heinsberga, Edgars Bitte, Latvijas televīzija.